Iestājoties rudenim un sākoties labkritim, aktuāls kļūst jautājums, kur likt sagrābtās lapas un sezonu nokalpojušās puķes. Lapu sadedzināšana ir viens no vienkāršākajiem un biežāk izmantotajiem veidiem, kā no tām atbrīvoties. Taču pirms izlemjot lapas dedzināt, pārliecinieties, vai konkrētajā teritorijā tas ir atļauts, jo lielākajā daļā pašvaldību, tostarp Madonā, dedzināt organiskos atkritumus ir aizliegts. Lapas dedzināt Madonas pilsētā nedrīkst, tas ir Madonas novadā vispār. Nedrīkst, sakarā to, ka to aizliec arī saistošie noteikumi Madonas. Tas ir par sadzīves atkritumu apsaimniekošanu saistošu noteikumu numur 4, kur drīkst atļauts ir dedzināt tikai vienīgi, ja ir ar kaitēkļu kaut kādas slimības augļu kokiem vai augiem kaut kādiem. Tādas lietas var dedzināt, ja tas netraucē, nekaitē cilvēku apkārtējiem cilvēkiem veselībai un arī kādam īpašumam vai tam līdzīgas lietas. Lai ērti un bez liekām reizēm atbrīvotos no lapām un dārza atkritumiem, novada pašvaldība jau daudzus gadus piedāvā izmantot lielos baltos lapu maisus. Rudeņos un pavasaros ir iespēja visus dārza atkritumus, lapas, zāli, puķu lakstus, pat kartupeļu sābolus un vispārējo samešajos lielajos baltajos maisos. Un mēs viņus izvedam uz kompostēšanas laukumus Lindēm un iedzīvotājiem par to nekāda samaksa netiek piemērota. Kā skaidro Gita Luce, lielos maisus var saņemt personīgi ierodoties īpašuma uzturēšanas nodaļā vai pieteikt telefoniski un nodaļas darbinieki paši tos aizvedīs līdz norādītajai adresei. Kad maiss ir pilns, tas jānovieto vietā, kur iespējams brīvi piebraukt savācēja mašīnai, lai to bez problēmām varētu aizvest. Lai arī šis pakalpojums madoniešiem nav jaunums, diemžēl bieži vien vainojas nezināšanas vai apzināti, bet zaļu atkritumu maisos tiek samestas arī pudeles, papīri, šīfera lauskas un būvgruži. Cilvēki domā tā, ja tur ir nolikti maisi, tas nozīmē, ka tur var gāzt visu. Citi cilvēki ir atnesat, protams, arī sadzīves atkritumus vai arī kaut ko pat citreiz kādu televizoru vēl kaut ko. Protams, to darīt nedrīkst. Kā skaidro kārtībnieks, gan lapu dedzināšana, gan neatbilstoša atkrituma ievietošana maisos ir administratīvs pārkāpums, par ko tiek sastādīts protokols un piemērots sots. Administratīvu pārkāpumu kodeksā 175. pantā par atkrituma apsaimniekošanas noteikumu pārkāpšanu paredz naudas sodus sākot no 70 eiro fiziskām personām. Un arī fiziskām, juridiskām personām tie ir sodi stipri lielāki. Pārkāpjot noteikumus, iedzīvotājiem jārēķinās nevien ar iespējamo naudas sodu, bet ar iekļūšanu tā saucamajā melnajā sarakstā, kas turpmāk šo maisu saņemšanu liekas. Ja tas ir bezmaksas pakalpojums, tomēr iedzīvotājiem lūgums, nu, izmantot šo bezmaksas iespēju un attiekties pret to mazliet atbildīgāk, jo ja mēs jums nākam pretī, nu, panākt arī mums vēl pretī. Un tiesa, vien veiksmīgi sadarbojoties, var pilsētu padarīt skaistāku.